Pastaiga Madonas vēsturē ar teātra elementiem pa ceļam. Tā nodēvēts Madonas noda amatieru teātru sveiciens pilsētas 95. Dzimšanas dienā. Tā ir iespēja satikties kolektīviem, iespēja satikties ar skatītāju, bet skatītājam baudīt vismaz kripetiņu teātra mākslas. Mēs esam priecīgi, ka mēs varam būt Madonā, ka mēs varam sveikt pilsētu 95. Gadu jubilejā vēlreiz. Mēs jau bijām tieši uz Madonas svētkiem arī. Bet tagad mums ir iespēja kaut ko arī nospēlēt nedaudz un kaut ko parādīt kā teātri. Tā kā visiem ir jāstāv kājās, tad gabaliņš ir ļoti mazs, 11 minūtītes. Mēs izmantojām Čaka dzeju, kas ir rakstījis par pilsētu, un līdz ar to viņam arī ir dzeja par Blaumaņielu un par piemērot Madonai. Ļoti liels prieks, ka mēs beidzot varam saiet kā teātra kolektīvs kopā un kaut ko veidot priekš savas sirds. Un arī citiem, lai citi apskatās un arī priecājas mums līdzi. Tā ir vienkārši kolosāla iespēja šajā brīdī, kad tik daudz ir nosēdējušies, varbūt vispār mājās gaidot kaut kādu kultūru. Un šādā laikā un kaut kur ielās, jebkurā vietā, tas ir vienkārši brīnišķīgi. Mēs noteikti visi esam izslāpuši, bet kaut kā šāda cilvēki var redzēt smaida un priecājās par šo. Pirmām kārtām tā ir satikšanās pašiem savā starpā, jo tās iespējas nav bijis daudz un mēs esam priecīgi vienkārši būt kopā un es arī saviem aktieriem saku, ka mēs to darām sevis pēc, mēs to nedarām skatītāju pēc, jo tā kā mēs esam laimīgi, arī skatītājs ir apmierināts ar to, ko viņš redz. Manuprāt, šī laikā tas ir brīnišķīgi, ka mūsu kultūras darbinieki ir izdomājuši, ka teātris var atbraukt no laukiem šeit, uzstāties sevi, parādīt, jo darboties gribas visiem, un ja nav kur parādīt, nu tad nekā. Visi ļoti grib kopā turēties, un tiklīdz pateica, ka var mēģināt, mēs atkal mēģinam ārtelpās un nākam kopā. Tas ir svarīgi parādīt, ka, un cilvēki arī redz, ka laukos arī dara un ir. Kā stāsta pasākuma organizatori Aieša Pure, ideja par nelieliem uzvedumiem pie pilsētai nozīmīgām vēsturiskām vietām un ēkām, tā ļaujot iepazīt to nozīmi pilsētas vēsturē un ceļu līdz mūsdienām, tapusi sadarbībā ar Madonas notpētniecības un mākslas muzeja speciālisti vēsturnieci Zani Grīnvaldi. Es jūtos kā olimpiādē apmēram, ka cik jauki, ka mēs varam piedalīties un ka mēs vispār to izdarījām kopā. Es esmu ļoti pateicīgs savām meitenēm režisoriem, jo būtībā šobrīd saturēt kolektīvus kopā, kad viņi sāk domāt par ļoti dažādām citām lietām, kad māksla viņiem vairs nav vajadzīga, jo tā mājās sēdēšana ir kļuvusi jau par ieradumu. Un ļoti labi ātri var saprast, ka var iztikt bez mēģinājumiem vakarā un tā. Tad ir jāpieliek no visām pusēm lielas pūles, lai mēs vispār kā kolektīvi būtu. Un tad šī iespēja iziet Madonas ielās varētu varbūt drusiņ kaut kā saliedēt kolektīvus. Un kaut kā atgriezt to ticību, ka mēs esam vajadzīgi, jo tās saiknes ar tiem skatītājiem nav. Un ir dikti grūti, ka tu divus gadus neesi bijis uz skatu un visu laiku tikai dari kaut ko, dari, mēģini, kaut ko mēģini, bet kāpēc mēģini, kad to varēs parādīt vai vispār varēs parādīt. Nu, ir pasmaļ. Lai vai kā, taču amatieru teātrus arī kotajos svētkos Madonā acīs bija jaušams patiešām īstens prieks gan skatītājiem, gan pašiem aktieriem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, RedTV.